Šodien runāsim par mīkstajām mēbelēm un dažiem jautājumiem saistītiem ar jaunumiem, ar inovācijām, ar tieši Innovation salonu un arī ar tādu interesantu lietu, kā nu, sauksim to par mītiem, jeb varbūt tādiem izplatītiem viedokļiem. Pamēģināsim tos vai nu apgāst vai pierādīt. Un viens no šādiem, kā saka latviešu sakām vārdiem, ir, ja telpai ir stūris, tad tur jābūt stūra divi. Tas, protams, ir joks, bet mums ikdienā sanāk diezgan bieži ar šādu te saskarties. Ļoti bieži mums nāk klienti un saka, mums mājās ir neliels telpas stūris, nu, neliels, vidēji liels, un mēs tur gribētu stūra dīvānu. Respektīvi, mēs gribam stūra dīvānu, būtu forši, ja viņš būtu arī izlaižams, būtu forši, ja tur būtu tas un tas, ja viņam varētu robots viņam apkārt un papakšu izstaigāt un tā tālāk. Un tad mēs to lietu tā uzlikt dabā, un es uzreiz pāriešu pie praktiskām lietām. Šodien esmu saģērbies tā sportiskāk, lai var ritīgi virināt dīvānus un rādīt, kā tos var transformēt un ko ar tiem var darīt. Un kā pirmais, mēs esam atnākuši pie viena no mūsu latviski runājot bestselleriem, jeb tiem kolekcijas līderiem ilgus. Tā ir Splitback sērija. Es pieļauju, ka daudziem, varbūt pat tiem, kas arī šeit skatās, šis modelis ir mājās. Bet es domāju, ka daudzi nezinu par šī dīvāna tādām īpašajām priekšrocībām. Atgriežoties pie tās domas par stūra dīvānu, tad, ja mums mājās ir stūris, un viņš ir aptuveni tik liels, kā šeit mums ekspozīcijā dīvāns, tad nepilni 2,5 metri garumā, nepilni 2 metri šī daļa, mēs gribam tur ielikt stūra dīvānu. Viss forši. Mēs ar sievu atnākam mājās, apsēžamies dīvānā, es šeit, viņu šeit, izstiepjam kājas. Un principā, īsti vienam tur tādī dīvānā nav kur apsēsties. Nu, ja vienīgi kāds ciemiņš atnāk, tad viņš galiņu var piesēst mazliet uz dīvāna galva. It kā liels, diezgan liels dīvāns, bet tāpat kā, vai tas būs tas ērtākais risinājums, ja mums ir telpas stūris. Tādēļ Innovation kolekcija vairāk modeļi, kas dod iespēju gan izmantot dīvānu kā stūra kombināciju. Tāpat laikā ar pāris vieglām rokas kustībām jūs varat pārveidot šo te stūra kombināciju par pilnvērtīgu dīvānu, kurā droši sasēdīsies 3-4 cilvēki, un ērtu krēslu vai arī kā atsevišķu pufu. Ja? Un tad, kad jums ir ballīt, jūs droši varat jau 5-6 cilvēki jau te kaut kādā veidā sasēsties, un tas būs gan ērti. Tāpat laikā, ja tomēr gribas atkal ielīst tenī ērtajā stūrī, tad laikam neliels skaņa. ielīst tenī ērtajā stūrī, tad var pārregulēt dīvānu muguriņu nedaudz slīpāk. Un iekārtoties ērti. Lūk, šī ir Innovation tāda versija par stūra dīvānu, ja tas nav mega liels. Jā. Šī ir ērta lieta, kā jau teicu, arī tieši tāpatās kā krēslam, muguriņas, kā jūs redzējāt, var nolaist lejā un iegūt viesu gultu, ja nu pēc tās ballītes kādam ir arī jāpaliek šeit. Jā. Iesim tālāk, es parādīšu, slaidīšu tev pa priekšu, lai labāk skatās uz dīvānu, uz mani. Nonākam pie dīvānu kombinācijas, kas ir atvasināta no šīs te Splitback sērijas. Un te es daudz neaizkavējoties teikšu, ka te ir tieši tās pašas iespējas. Atkal mēs varam dīvānu ērti pārveidot par dīvānu un krēslu. Tur varbūt neparādīju tādēļ. Parādīšu, cik viegli un ērti arī pašu dīvāni pārveidot par gultu. Jā. Atšķirības starp šiem modeļiem būs tajā, ka te ir viena bāze, šis ir veidots no tās, bet ir pilnībā, var teikt, pamainīts dizains. Ir šie tie plastiskas formas koka roku balsti, kas padara to dīvānu daudz vieglāku, šo te kombināciju. Un cits šuvums, kas savukārt varbūt acī tīkamāku veido šo formu, ja gribās tādu mājīgāku iekārtojumu, varbūt netik klasiski striktu un asu.
ja šie divi tādi ļoti līdzīgi modeļi, tad trešais, ko es vēl šinī te sakarā par stūru dīvānu izmantošanu gribētu parādīt, ir tāds industriālāka dizaina, nedaudz biezākām līnijām. Ļoti patīk arī mūsu klientiem modelis Longhorn dīvāns, kur mēs jau tieši tāpat nolaižot muguriņu iegūtu lielāku gultu, 1,40 m platu, ja tas ir būtiski. Ja? Un šeit tieši tāpat krēslu pārveidojot par pufu, mēs viņu varam novietot pie dīvāna. Vai nu šādā virzienā, vai šādā, vai atsevišķi tieši tā, kā jums tajā brīdī ir ērtāk. Un te izpildās viena tāda interesanta lieta, ka nevis jums ir jāpielāgojas tām, mēbeles iespējām, ko viņi sniedz, bet jūs to mēbeli varat pielāgot tām vajadzībām, tām vēlmēm, kādas ir jums tajā konkrētajā brīdī. Un tā ir tāda, tāds, tas ir tāds innovation redzējums uz mēbeļu dizainēšanu, uz mēbeļu ražošanu, lai tas būtu tieši tā. Nākošais jautājums, kas mums pilnīgi loģiski izriet no šī jautājumiem tālāk, ir tas, ka mēs visi esam dažādi. Tādēļ nav tāda viena ērtākā dīvāna, vienas ērtākās, nu, teiksim tā, izmēru ziņā sēdītes dziļums, augstums, muguriņas augstums. Mēs esam ļoti dažādi, gan auguma parametros, gan arī savās vēlmēs. Un tāpēc arī Innovation, kā tieši mīksto mēbeļu ražotājs, savā kolekcijā ir izveidojis visnotaļ dažādus modeļus, dažādus pēc šiem te parametriem sēdītes dziļums, augstums, cietība. Un līdz ar to katrs, es atvainojos dibens, katra mugura var atrast sev visērtāko. Lūk, tāpēc tagad gribu parādīt pāris dīvānus, kuri ir tādi mazliet zvilnīgāki, varbūt lielāki. Savā ziņā ērtāki tiem cilvēkiem, kas ir padevušies augumā, ražanāki, bet ne tikai. Viens no šī gada jaunumiem un, varētu teikt, kataloga vāka, jo šī gada kataloga vāka ir šī izvietotas šī dīvāna bildes, ir maloja dīvāns ar milzīgu pieprasījumu kā jaunums mums gada vidū bija. Pat grūtību daudz maz normālos termiņos sagādāt, bet nu, es domāju, ka ar to tagad daudz saskarās. Ja kaut ko aiztu grib dabūt, paldies Dievam Innovation. Šodien, jāsaka, ir ticis galā ar visām praktiski loģistikas neērtībām. Un visi pasūtījumi, gandrīz visi pasūtījumi nāk tiešām laikā un pat ļoti īsos termiņos priekš šī brīža situācijas, priekš mēbeļa ražošanas vispār. Tātad reklāmas atkāpi. Pirmais jautājums. Jā. Kāda šim ir cena, kas ir uz kataloga vāka? Jā. Par cenām, lai mēs pa katru modelu tagad neiedziļinātos, jo tur ir diezgan daudz variāciju. Bet visīsākais un ātrākais veids, pēc tam, kad būsiet noskatījušies šo laivu, apskatīties mājas lapā, kur būs visiem modeļiem, visām variācijām redzamas cenas. Inno.lv, I-N-N-O, kā četri pirmie burtiņi no Innovation.lv, tur mums visi mēbeles ir cenām. Tas, ko es vēl nepateicu sākumā, ja, ka nezinu, kā mums tur ir, kā mums iet, mums daudz skatītāji ir, es vēl neredzu. 21. Tā, un viņi paliek arvien vairāk, vai ne? Jā. Jā, forši. Lai viņi mazāk, es gribu pateikt vienu lietu, ka laiva beigās, nu tātad pēc nepilnas pusstundas, es pateikšu kaut ko ļoti, ļoti svarīgu. Tā ir skaitā arī saistīt ar tām šo jautājumu par cenām. Tāpēc visi, kas to grib pirmie to dzirdēt, jums būs jābūt pacietīgiem, jāpacieš mani vēl kādas minūtes 20, un tad mēs arī parunāsim par šo lietu. Lūk. Maloja dīvāns. Pirms es viņu sāku izrādīt sīkāk, es gribu vēl pacelt vienu tādu nu, mītu, ne mītu, ko nāks bieži dzirdēt, un kam es nevaru arī nepiekrist, ne noliekt, tāds tas ir, ka izvelkams dīvāns nevar būt pietiekoši ērts,
un nevar būt pietiekoši skaidrs. Jo viņam tur ir savi mehānismi, tam dizainam ir jāpielāgojas kaut kā tam jāiekļaujas tenī dīvānā iekšā, un līdz ar to tiek bojātas dīvāna ērtība, bojātas dīvāna dizains, tā tālāk. Ja godīgi, tad lielos vilcienos man šim te viedoklim ir jāpiekrīt, jo visur, kur es esmu braukājis pa izstādēm Eiropā un dažādām ražotnēm un vietām, diemžēl pilnīgi piekrīt ļoti bieži, tieši tas tā arī ir, ka pa gabalu var redzēt, ka tas dīvāns ir izvelkams. Viņš izskatās, maigi sakot, bieži vien neveikli izskatās dīvāns, ja viņš ir izvelkams. Bet, paslavējot mazāk sevi, bet uzņēmumu, ko mēs šeit pārstāvam, Innovation Living ražotāju, gribas teikt, ka viņiem izdodas šo te dizainu iekļaut, izveidot tā šīm funkcionālajām mēbelēm. Jums pilnīgi visi dīvāni ir izvelkami. Visi dīvāni ir guļami, ja, un šī funkcija iekļaujās absolūti netraucējot dīvānu dizainam. Man pat tāds tā kā, sauksim to joku iz dzīves, ja, bet šat tās, kad cilvēks atnāk izstaigā Un jau pie izejas viņu noķerot, es jautāju, vai tiešām jūs neatradāt to, ko gribējāt. Viņi saka, diemžēl nē, mums vajag izvalkam dīvānu. Un tas ir kā tāds liels kompliments, kad apskatot mūsu dīvāns, tas nekrīt acīs un neskrien virs, ka viņi visi tādi ir. Tie tādi ir. Tad lūk, kombinācijā šit būs dīvāns, līdz ar to te nav krēslas, bet tāds pufs, ja, kur mēs varam ērti. Pirmkārt, mēs viņu ērti. Pārveidot cilvēku tādu atpūtas dīvānu, kur var vai ja vienam gribas nosnausties vai palasīt kādu grāmatu. Un veicot dažas kustības, ja, tur redzams no tava attāluma, ja. Vēl gribu vērst, kamēr mēs Šeit viena lieta, ar ko Innovation dīvāni atšķirās no tiešām lielākās daļas dīvāna, ko esmu redzējis, ir ražošanas ziņā. Innovation dīvāniem korpusā visas detaļas, korpusa detaļas, ir veidotas no metāla. Stingrs, izturīgs materiāls, kas ilgtermiņā nodrošina to, ka dīvāns nemaina savu ģeometriju un kalpojums ilgi un ērti. Un tā šo te skaisto dizaina dīvānu mēs varam pārveidot par platu, šī gadījumā 1,50 m platu gultu, ērtai atpūtai. Ja mēs pie šiem te lielākiem, mīkstākiem, dziļākiem dīvāniem esam šobrīd aizķēršies, tad gribu parādīt arī vienu dīvānu, kas mums ir kolekcijā jau ilgākus gadus. Un, arī ir šī kategorijā liels ērts dīvāns, kuru transformējot par gultu, mēs iegūsim gandrīz 1,60 m platu gultu, kuru ērti var izmantot arī neizvelkot. Izvelkās tieši tāpat kā iepriekš minētais dīvāns, tātad šo sēdīti braucot uz priekšu muguriņu nolaižam, mēs iegūstam lielu dīvānu. Un kombinācijā ar gultu un kombinācijā ar pufu, ja, mēs atkal varam izveidot ērtu stūrīti un cilvēkiem, kas ir mazliet garāka auguma, būs piesēsties šinī dīvānā, jo šeit ir sēde un attiecīgi tā sēdēšanas ģeometrija ir izveidota pēc tādiem parametriem, lai būtu ērti. Vēl kādi jautājumi varbūt radušies? Sūtiet droši! Tagad mēs nāksim šeit, jā, nāksim šeit un parunāsim par vēl vienu tēmu, ar ko mums arī tieši gan bieži nāks saskarties un viņu risināt, ļoti veiksmīgi risināt. Un jautājums ir tajā, vai dīvāns var būt arī ērta gulta tiešām. Ja mēs pirms tam runājam, ka mums visi dīvāni izvelkam, ja, mēs, protams, vienmēr varam paturēt prātā, ka tas ir tādai vajadzībai, ka šat tād kāds, pārguļ, atbrauc ciemiņi, radi, draugi, kādam jāpaliek. Ir Covid situācija, jāpāriet uz otru istabu, vienam gulēt. Ja? Dažādas situācijas.
tad vai dīvāns var būt ērts arī kā ikdienas gulta? Nu, godīgi sakot, neviens neko labāku par kārtīgu, stabilu gultu ar ļoti labu matraci līdz šim vēl nav izdomājis. Bet, ja nu tomēr ir tā situācija, ka tajā telpā neder šī te stacionārā gulta, ka tur ir vajadzīgs apvienot dīvānu un krēs, dīvānu un gultas vajadzības, vai nu tas ir tāds angliski one room living koncepts, vai nu tas ir, teiksim, tāds studijas dzīvoklis, vai tā ir pusaudža jauniešu telpa, kurā vienkārši ieliekot gultu, tad telpā vairs neko citu nevar ielikt tā tālāk. Tad Innovation kolekcijā jau daudzus gadus ir tā saucamās dīvāna gultas, kuras ļoti dažādi var nokomplektēt, izvēlēties gan dažādas matračas, kādu likt iekšā, gan dažādas kājiņu veidus, bet tas lielākais pluss ir tajā, ka neskatoties uz to, ka viņš ir arī tiešām fantastiski kārts dīvāns ar augstu muguriņu, ja, tāda laba metrija viņam sanāk. Lieta, par ko šeit ir domāts, ir tas, lai būtu ērta gulta. Jo nevienai citai dīvāna konstrukcijai mēs neiegūstam gultas konstrukciju ar vienu veselu matraci. Ja? Tad parasti dīvāniem ir kaut kādi savienojumi, kaut kādi dalījumi, divi, trīs matrači, kas savā starpā savienojas. Tad šeit izveidojas normāla gultas konstrukcija. Stingrs metāla rāmis, elastīgs koka līstējums un virsū izvietots viens vesels matracis. Kā jau teicu, var izvēlēties kādu matraci likt, varbūt četri veidi matrači ar atsperēm, divu mīkstumu, bez atsperēm, lateks matracis. Varbūt ar piešūtu pārvalku, kā šeit, vai arī, piemēram, ar noņemamu pārvalku. Kā mums ir šeit augšpusē pakarināti dīvāni novietot, ja? Tātad šie pārvalki šeit būs ērti noņemami. Atverot rāvējas, lēdzēja pārvalku var noņemt un attiecīgi vai nu izmazgāt vai aiznest uz ķīmisko tīrītavu, vai arī nomainīt, ja viņš ir apnicis. Un šai te konstrukcijai ir vēl viena forša lieta, forša papildinājums. Tātad gultas pozīcijā mēs varam izveidot zvilni, dažādos leņķos paceļot šo te galu, ja, kas mums dod ērtu iespēju iekārtoties, vai nu paskatīties televizoru, vai nu palasīt, vai nu skatīties pa logu zvaigznēs. Mums ir viens jautājums par audumu kopšanu. Vai visi audumi ir viegli kopjami un mazgājami? Innovation kolekcijā ir aptuveni 35 audumi katru gadu. Visus pēdējos 10 gadus tie pārsvarā ir augstas nodiluma izturības poliestera audumi, kas dod iespēju, šī augstā nodiluma izturība jums dod iespēju to audumu tīrīt. Parasti jau no jebkura auduma to traipu pie lielākas vai mazākas, kā saka, piepūles var iztīrīt, bet ja tas audums ir latviskunājot švaks, tad viņš pats maina savu izskatu, ja, un var ļoti labi redzēt to vietu, kur ir tīrīts. Šiem audumiem visiem nodiluma izturība principā atļauj viņus lietot gan sabiedriskās telpās un daudzus pat varētu likt sabiedriskajā transportā pēc tiem parametriem. Ja? Tātad tas dod viņus iespēju pamazgāt, patīrīt, izžāvēt. Un, protams, tiem modeļiem, kam viņi ir noņemami, ja, tos droši var iztīrīt, mazgāt veļas mašīnā vai ķīmiskajā tīrītavā. Atbildot jautājumu, jā, kolekcijā ir pietiekoši augstas kvalitātes un nodiluma izturības, lai viņus varētu tīrīt. Vēl viens jautājums, cik ilgi ir garantija? Garantija. Tas bija jautājums, pie kā es gribēju pieskarties vēlāk, bet ja ir jautājums, bliežam tagad un atbildam uzreiz, tāpat kā redzams uz šīm te lapām, visiem Innovation dīvāniem ir 5 gadu garantija, kas mīkstajām mēbelēm ir liels, ražotāja garantijas laiks, ja, tad ražotāja garantijas laiks, kurā šī laika posmā, ja tiek konstatēts kaut kas, ko mēs varētu definēt kā ražošanas brāķi, tad tas tiek mainīts. Un tā ir tāda ļoti laba, draudzīga atbilde klientiem tieši par šī tipa dīvāniem, kuros tomēr ir šie te mehānismi, ja, kuros ir tās detaļas, kurām varētu veidoties nodilums, tāpat kā, nezinu, automobīlī, ja tas dīvāna mehānisms tiek locīts šurpu turpu, viņš varētu nodilt. Tad šis dod to iespēju būt drošiem, ka pat ja mēs viņu ļoti cītīgi virināsim, tad
tad, un kaut kas tur notiks, tad, tad viņu samainīs ražotājs. Un arī pēc garantijas mēs ļoti draudzīgi apkalpojam visās tenīs, tiksim tā, tajās lietās, ko ir iespēja nomainīt vai pasūtīt jaunu. Un tā būs tēma, ko es mazliet pieskaršos mazliet vēlāk par tādu ilgtermiņa vai kā šodien patīk teikt tādu ilgtspējīgu domāšanu arī šajā mēbeļa ražošanā. Tā, vēl viens jautājums. Man personīgi ir tāda tipa, kā sākumā tika radīts dzeltens. Kalpo jau 5 gadus, vismaz reizi pusgadā gadā saucam ķīmisko tīrīšanu un dīvānam skats gandrīz kā jaunam. Ja tas bija tā kā vairāk komentārs nekā jautājums. Nu, prieks to dzirdēt, mēs tiešām ar to saskaramies diezgan bieži, ar ko es gribēju teikt, saskaramies ar to, ka klienti atgriežās un slavē produktus. Jā. Zinu, ka mūsu dīvāniem ir ļoti labs otrreizējais tirgus, jā, kur klienti saka, ka nebija problēma ielikt sludinājumu, aizgāja, kā saka, ar rokām norāva gandrīz dīvānu. Tā kā jā. Šie te 5 gadu garantija to nodrošina gan visi tie metāla rāmi, gan kvalitatīvu pildījumu, kvalitatīvu audumu, kas sumāri dod to iespēju ražotājiem dot 5 gadu garantiju, un neviens ražotājs jau nav sev vienaitnieks, lai sliktai precei dot garantiju, jo tad būs jāmaina un jāmaina. Tad vēl viena tēma. Oi, mēs labi ejam uz priekšu, bet ne tik labi, kā es biju iedomājies sākumā. Pa daudz runāju laiku. Kompaktums. Viena no innovation iezīmēm ir tā, ka tie risinājumi ir tādam kompaktam dzīvesveidam domāt pārsvarā. Ja? Protams, kolekcija ir diezgan plaša, bet ja cilvēks nāk pie mums tieši ar domu, ka mēs nevaram ielikt to, ko mums gribās, mēs nevaram ielikt tenī telpā izvietot vai dabūt tās funkcijas, kas mums ir vajadzīgas, jo mums ir, teiksim, telpa maz. Un šodien, kad tas dzīvesveids pāriet no 600 kvadrātmetru mājām tomēr uz tādām saprātīgi izmēra dzīvesvietām, ja, tas ir ļoti būtiski un tas ir arī pamatā šeit skandināvu dāņu domāšanai. Ja. Un tāpēc mums ir vairāk modeļi, kas ir tādi īpaši interesanti ar savu kompaktumu, ar saviem kompaktajiem risinājumiem. Kā jau teicu, visi divāni ir izvelkami. Ja mēs viņā gribam gulēt, tad mums vajag 2 metrus. Nu, tā ir ierasts, ka tajā gultē apmēram 2 metri garai vajadzētu būt, lai viņā varētu gulēt. Bet bieži vien pie sienas tas izmērs ir mazāks par 2 metriem. Ir 1,80 vieta tikai vai 1,70. Nu, tad šeit talkā nāks tie divāna modeļi. Paralēli sienai, bet perpendikulāri. Un viens no tiem populāriem modeļiem ir, nu jau diezgan kubet divāns. Tas ir ļoti sērts. Viņam ir 2 platumi, nu kā divāna pozīcija ir vēslas arī. Viņam ir vai nu 1,40 vai nu 1,60. Tie 1,40 un 1,40 ir tieši tas gultas platums, kas izveidojas, kad mēs viņu izvelkam. Un kas ir interesanti, tad pie šāda kompakta maza divāniņa mēs esam maksimāli gultu. Ja šis būtu, šis ir 1,40 variants, bet ja tāds pats būtu 1,60, kas ir tikai 20 cm lielāks, tad gultas izmērs būtu 2 metri garumā. Un 1,60 plāna. Atkal ar pāris ērtām roku kustībām. Daudz nekas nav jādara, kā jūs varētu kājiņas pašas izbrauc ārā šiem mehānismam. Nolēdzam. Ja. Izmanto pat arī tādai ikdienas gulētai, jo viņa būs nu, stabila katrā ziņā tāds daudz stingrāks risinājums nekā, ja ir šie te mehānismi, kas valkās latviski, viņam varbūt tāds ērts nosaukums no krievalodas un raskladuška, ja, tad šie būs tāds pārbaudītāk un stingrāk vērtība. Runājot vēl par šo te dīvānu, tad, kas ir interesanti, pie tik kompakta risinājuma ir atradusies vieta arī, kur turēt gultas veļu. Ja? Tātad attiecīgi šajās daļās zem šiem rāvēslēdzējiem varam ērti novietot sedziņu, pledu, pārklājumus. Ja? Ir īpaši, ja tas ir mums viesu dīvāns, tad šādu te viesu veļas komplektu mēs tur varam ērti turēt un viņš neaizņem mums vietu citur skapī vai kādā citā vietā. Ja tu vari izgrozīties, tad šim modelim vēl ir otra versija šeit mums ekspozīcijā redzam, kas ir tieši tāds pats dīvāns,
nāk tur. Tieši tāds pats dīvāns šeit es būs pa pieci, būs jāiet cauri loki, jo viņam ir loki, bet viņam rokbalsta vietā ir šīs skaistās koka kājas, ja, bet funkcionāli viņš būs tieši tāds pats dīvāns. Turpinot par kompaktajiem risinājumiem, ik pa brīdim ir nepieciešamība pēc vienvietīga guļamā, kad nav vajadzīga šīs te varbūt divvietīgā izmēra gulta un tā, un tad ir arī vairāk interesanti risinājumi. Pirmkārt, tas ir izvelkams krēsls. Innovation kolekcijā ir vairāki tādi, ja? Nu, princips būs ļoti līdzīgs kā tam divānam, kuru mēs tikko izvilkām. Ja? Atkal šī te ērtais mehānisms viņu ātri un viegli izlikt. Ja vakarā, piemēram, nav daudz spēka, negribas daudz fiskultūru nodarboties, tad šis neprasa daudz pūļu, lai viņu viens, divi izlikt. Un no rīta tieši tādā pašā virzienā salikt atpakaļ. Un jūs telpā iegūstat visnotaļ, manuprāt, dizainīgu dizaina mēbeli, kas neizskatās kā saliekamā vienvietīgā gultiņa. Nu, un ja vēl par tiem kompaktajiem risinājumiem mēs paturpinam, tad nu, tiešām jāsaka diezgan sens innovation dīvāns, bet ļoti populārs līdz šim brīdim, jo arī tīri no funkcionālā viedokļa, un taiskaitā arī no dizaina viedokļa īsti konkurences nav. Bieži vien bērnistabā vai kādā citā telpā, kur ir pa dienu jāekonomē telpa. Šis dīvāniņš aizņems 1,50 m vietu pie sienas. Ja? Būs ērts tādiem kā roku balstiem. Ja mēs gribam atlaisties, mēs varam atlaisties. Ja mēs gribam vēl ērtāk atlaisties, nolaižam vienu galu lejā un izveidojam to kā zvilni. Savukārt, ja mums tajā dīvānā ir jāguļ, mēs nolaižam uz galus lejā un mēs gultu vienam cilvēkam, neatkarīgi no tā, vai tas būs bērns pusaudzis vai pieaudzis cilvēks. Normāli izmēra atumā un 2 metru garumā ērts guļamais ar tādu labu gultas konstrukciju, kur arī var izvēlēties matraci kādu likt iekšā. Mums ir viens jautājums. Ja. Vai guļot ar šādiem dīvāniem ir nepieciešams virs matracis? Tik daudz arī traukas? Jā. Tā pavisam godīgi sakot, es teiktu, ka uz 80% modeļu nu, objektīvi nevajag neko. Protams, es atgriežīšos vēlreiz pie tā, ka mēs esam ļoti dažādi. Un ja viens varbūt to savienojumu vietu jūt labāk ar savu muguru, tad cits to nejūt vispār. Protams, ka šāda tipa matračiem, kur savienojumu vietas vispār nav šāda tipa divāniem, kur matracis ir vienā gabalā, tur tas... Tur mums ir īstenībā cits viens produkts, ko es tagad uzreiz nevarēšu parādīt, bet kur ir tie higiēniskie virspalagi, ja, tādi, kuri arī ir nedaudz polsterējumi, bet kuru uzliekot uz dīvānu virsū gulēšanas laikā, jūs pirmkārt iegūstat to, ka jūs neguļat nu, kā saka, tieši uz tās virsmas, uz kuras sēž, un tāpat laikā jūs izmazgājot šo te virspalagu, jūs viņu varat normāli mazgāt līdz 60 grādiem veļas mašīnā, nu, tātad rūpējoties savu higiēnu, mieru. Un miegu. Ja. Es nezinu, es atbildies jautājumu, bet principā ir arī virsmatraču pieejami visiem šiem dīvāniem. Pēc izvēles tos var likt, var nelikt. Lielākai daļai dīvānu, nu, tas nav vajadzīgs un nepieciešams. Tā, kur man špikers palikas, tagad domāju, ko es biju domājis tālāk stāstīt. Labi, improvizēsim. Tālāk es gribēju pastāstīt par... Vienu tādu lietu, kā innovation domāšanu par šiem te globālajiem ekoloģiskajiem jautājumiem. Un es domāju, ka jūs daudz no jums saprot, ka ne jau teiksim, no trīs dēļiem sanaglots soliņš vai pīts krēsls ir vienīgie ekoloģiskie risinājumi mēbeļa jomā. Šādā lielā ražošanā tas ir nedaudz savādāk, un innovation tiešām jau labu laiku atpakaļ pirms
Pirms šī te ideja ir tāda, nu, kļūsi diezgan globāli populāra, ļoti daudz laika velta tam, lai šī te ražošana būtu mazāk kaitīga, mazāk ietekmējoša un lai viss tā produktu kopums būtu ar tādu ilgspējīgu domāšanu. Un te jau es varbūt kaut kur varu atkāpties pie tām lietām, ko es jau minēju. Tātad pirmais, ko Innovation ir ieviesis, ir tas, ka visiem dīvāniem, beidojot viņus, tiek domāts par to, lai viņi maksimāli ilgi kalpotu. Jo īstenībā tieši tie produkti, kuri ļoti ātri beidz savu dzīves ciklu, ir tie, kas piesārņo pasauli vairāk. Ja? Neskatoties varbūt uz citām lietām, ka viņi varbūt arī no kaut kādiem ne tādiem materiāliem taisīt, bet ja mums bieži ir jāmaina dīvāns, tas nozīmē, ka atkal jāražo jauns. Jā, savā ziņā varbūt ekonomiski tas nav ļoti izdevīgi pašam ražotājam, jo uzražojot šo dīvānu, viņš zina, ka 10-15 gadus klients vidēji viņu lietos un neatgriezīsies pēc jauna. Bet tāda ir innovation domāšana. Un tāpēc tad šie te metālrāmi. Tāpēc šogad kolekcijā ir vairāki dīvāni, kuriem ir ļoti ērti, noņemami pārvalki. Tā. Nāc man pa to pusi, droši vien es te parādīšu. Tātad šeit mums viens ļoti skaists balts dīvāniņš. Balts, jo balts no balta buklē. Un mēs nekad nebūtu atļaujušies viņu sūtīt šo sev pat uz ekspozīciju tik baltu, ja nezinātu, ka viņi nevar ērti iztīrīt. Šim dīvāna modelim, piemēram, tāpat kā vēl kaut kādiem 3-4 modeļiem šogad kolekcijā, ļoti ērti jūs noņemsiet rāvēslēdzējus gan no spilveniem, noņemsiet pārvalkus gan no spilveniem atverot rāvēslēdzēju. Un tikpat ērti arī pašām matrača daļām, jā, attaisot rāvēslēdzēju, mēs varam noņemt, iztīrīt, uzlikt atpakaļ un vai arī nomainīt uz citiem pārvalkiem. Innovation šī gada katalogā jūs šo te dīvānu atradīsiet pēc atpazīsiet pēc tā, ka uz viņu sasajadināti mazi bērni, kuri ēd džema maizītes. Ja? Tā kā es domāju, ka tā ir atbilde, kad arī šīs lietas ir iespējams apvienot. Tātad, un šis ir vēl viens jautājums par tēmu ilgtspējīgu domāšanu. Ja? Tātad jūs šo te pārvalku varat ērt izmazgāt, ja jūs viņu varat nomainīt kā atsevišķu pārvalku, tad šis dīvāns kalpos ilgāk un ilgāk. Vēl viena lieta, ko es šeit neparādīšu, tad mums būs jāskrien uz noliktavu, bet ko es ļoti gribu pieminēt, jo, man liekas, tas parāda arī ražotāju attieksmi pret šo te ekoloģijas jautājumu, ir tas, ka Innovation ir viens no tiem ražotājiem, kurš mīkstās mēbeles pārvadā un piegādā klientam izjauktā veidā plakanos kartona iepakojumus, tā saucējos plakanajos iepakojumos. Tas dod iespēju atvest daudzus dīvānus, novietotus uz vienas paletes. Protams, tas samazina gan transporta izmaksas, bet vēl vairāk tas samazina šo te gan CO izmešas, gan citus enerģijas patēriņus, pārvadājot šīs te mēbeles pa pasauli. Ja? Un tā ir tāda, nu, arī domāšana. Protams, ka tas nav viegli ražot mēbeles, ko klients pats diezgan ērti var salikt mājās. Bet tas ir ieguldījums šī kopējā ekoloģijas jautājuma. Un vēl viens no tādiem ieguldījumiem, arī jaunumiem šogad, ko es arī gribētu pieminēt pie iespējas, ir tas, ka audumu kolekcijā ir parādījušies audumi, kuri ir PET pudeļu otrreizējās pārstrādes, nu, daļējas otrreizējās pārstrādes tātad produkts. Ja. Viņu ražošanā tiek izmantotas PET pudeles. Šobrīd kolekcijā mums ir 4 šie te audumi. Skaisti rozā, bēš, pelēks un zilgan pelēks audums. Ļoti mīksti uz savu taktīlo sajūtu. Ja, tāda nedaudz līdzinās samtam. Ja, ar ļoti labiem nodilumu izturības parametriem un ar šo te pievienoto vērtību, ka lietojot šo dīvānu, jūs varat būt droši, kad ražotājs ir izdarījis maksimāli visu, lai tas būtu arī ilgspējīgi un ekoloģiski. Tā, nu tik tā, ka būtu. Kā mums vēl ir jautājumiem?
Pagaidām jautājumu nav. Jautājumu nav. Ja ir droši, vēl sūtiet. Nē, ir gan. Nu. Kāds ir izturīgākais audums? Izturīgākie audumi, nu tīri pēc šiem te Martindēla parametriem, mūsu kolekcijā ir audumi. Nu, laikam viss izturīgākais ir šāds te, kuram ir tāda kā ādas, vecināts ādas faktūra, ja, tam Martindēls būs 400 tūkstoši. Tiem, kas varbūt ar to saskarās ikdienā, tie var zināt, vai tas ir daudz vai maz. Es mēģināšu mazliet pastāstīt to, ko mēs esam atraduši. Šeit ir audums, kad ir 200 tūkstoši Martindēls. Ja? Tātad šīs ir tās mehāniskās iedarbības reizes, ko var veikt uz audumu, kamēr viņš sāk mainīt savu struktūru. Ja? Praksē esam meklējuši datus, nu, teiksim, interesants fakts par sabiedriskajā transportā. Tie bija, man liekas, dati par Vāciju, ja, ka tur pēc valsts standartiem sabiedriskajā transportā uz cietajām virsmām var lietot audumu no 35 tūkstošu Martindēls, ja, šis te skaidrs nodilumu izturību koeficients vai skaidrs sauksim, kā gribam. Mums kolekcijā visi audumi ir virs 30 tūkstošu. Ja, teik, ka viņus var visu likt arī autobusā. Jā. Nu, lūk, lai es nebūtu daudz samalojis par to mūsu šīs dienas sarunas, es gribētu nopaļoties ar pāris tādiem aicinājumiem. Pirmkārt, mēs esam interesantā laikā, bet neskatoties uz to, es aicināšu jūs nākt uz mūsu Salon Innovation. Protams, visi strādājam zaļajā režīmā, un es domāju, ka to tagad jau viss saprot, kas kuram, kas un kā ir jādara. Nu, savukārt, ja jums ir kāds būtisks iemesls, kāpēc jūs nevarat atbraukt, mēs vienmēr esam atvērti sarunai attālināti, droši zvaniet, jo līdzīgā formā, kā šodien mēs varam ar jums pastaigāt pa salonu arī ar WhatsApp video zvanu palīdzību vai ar kādu citu jums ērtu formu un pirkumi jau nav vienai dienai, tā kā šis laiks paies, bet tā foršā sajūta izvēloties pareizo dīvānu paliks uz ilgiem gadiem. Un runājot par ilgiem gadiem, man ties muguras ir meitene uz plakāta, bet vairāk pievērsīsim uzmanību tekstam. Tekstā pats pēdējais cipariņš, ja to var redzēt, es neesmu priekšā, ja, rāda, ka Innovation ir dibināts 1971. Gadā. Un nav jābūt, kā saka, augstskolu beigušam matemātikas specializācijā, lai sarēķinātu, ka šogad ir tieši 50 gadi, kopš Innovation ražo dīvānus, funkcionāls dīvānus. Nu, teikšu godīgi, sāka viņi pirms 50 gadiem, tas bija puķu bērnu laiks, un viņi šīta laika iespaidot, hippie laika iespaidot, viņi ražoja šos te lielos maisus, sēžamaisus, beanbagus un tā, un tad pārgāja uz dīvāniem, un tā tālāk, tam visam ir liela un interesanta un skaista vēsture. Bet jā, šogad ir 50 gadi un gads tuvojās beigām, un ir vēl viens otrs interesants cipars, kas tā ir iekritis, ka 15 gadus atpakaļ šeit Latvijā radās doma, ideja, nu, nebūšu kautrīgs konkrēti, man radās ideja, ka vajag Innovation atsevišķu salonu izveidot kā tādu brand veikalu, brand salonu, jo nekur pasaulē vēl to brīdi tāds nebija izveidots. Innovation tika tirgots lielajos mēbeļu veikalos, dažādos mēbeļu veikalos, kā produkts, kā shopping shop, bet tā kā atsevišķi salons nebija. Un 15 gadus atpakaļ šāds salons tika izveidots, gan šī skaistajā deko centrā, jo tas bija pat laikam iecerīgi būvēt. Jūs 15 gadus Innovation produkts ir iepazīstināties Innovation salonā. Un apvienojot šos te divus cipars, man radās doma, pie kā es jūs arī vedināju, kāpēc jums vajag noklausīties līdz galam. Kā? Burtiski no šodienas, no 13. Oktobra, pulksten 16.41. Mēs pasludinām akciju, ka nākošajiem 50, jo mums ir 50 gadu jubileja ražotājiem, nākošajiem 50 pasūtījumiem ir 15% atlaide. Tātad, kas pirmais brauks? Tas pirmais atbrauks. Nu, tāda ziņa, sekojiet mums visos iespējamajos veidos, gan deko centram, gan mums, brauciet ciemos
Un es ceru, ka kaut kas, nu, ceru, ka kaut kas interesants šodien nāca klāt un radās vismaz pārdomas par dažām tēmām, ka mikstās mēbeles nav tikai sofiņa, dīvāniņš, kur var apsēsties. Ir diezgan daudz interesanta lieta, ko ar to dīvānu var izdarīt šodien. Čau, tas man viss.